Viss. Tikai nevajag, ja te man. Ielēdzēt, ka bildīt cīns ir jau arī jūt. Jāpas, jāpas, ka vajag jāpas. Tā jau nebūs, ka nejāpas. No vacation day? Slēk ir tā, lai visiem skauš. Jums te viss labi, zils debes. Valts, smilts, brīts. Jums te labas brokastis. Jums brīts izekšķis. Un kā mēs slēk, ka visu te brūks, ir gudrēt gan vakarības. Jā. Un zin, kas ir uztaisīt to klišē, to bildu par to, kāda tu esi priekš, un arī to turi jautri. Speciāli priekš tevīm. Jā, šito te? Ja, nē, nu, ka tur vienkārši kāda ir priekšā ar muguru. Tur kaut kādā pilnīgi besakarīgā vietā. Vai šito te, ka tu noģīgi stāv? Ā, šī, jā. Kāda palka, kāda stāv, kāda stāv. Nu, vēl jūs varētu. Zin, ko es redzēju, kaut kādā bijuši te, kur krieti. Bildes, čau, smoņiems, laķeni, nu kāds bildes, laķeni. Pa turu viņu pamēģi laķeni, laķeni, tās muka klēja, tā kā jau... Māc, mēs šitādi neuztaisījām. Ugits?